Labvakar, RTV skatītāji, pareizs laiks 9 ir sestdienas vakars un jūs ekrānos raidījums nedēļa Latvijā. Mans vārds ir Solvita Stara. Liepājas apkārtnē Grobiņas novada Bārtas mežos, kādas mednieku biedrības videokameras fiksējušas retu skatu taipusē. Kāds lācis paviesojies pie barotevas, kuru parasti izmanto brieži un aļņi. Mednieki un dabas eksperti ir vienis prātis. Lai arī nav zināms precīzi šo plēsīgo zvēru skaits Latvijā, šādu situāciju dēļ ir pamats domāt, ka lāču valsts teritorijā paliek aizvien vairāk, turklāt tie aktīvāk pārvietojas. Situācijas, kad kāds lācis pamanīts Dienvidkurzemē, piemēram, mednieku videokamerās gadās reti, taču regulāritāti no jau gandrīz katru gadu. Vairāk Liepājas puses mednieki spriež, ka ķepaini šeit ieklīst no Lietuvas, iespējams saistībā ar faktu, ka samazinās meža cūku populāciju. Šai hipotēzei gan nepiekrīt Nīcas novada mednieku kluba mežnieku pārstāvis. Viņam daļai ir katram sava barības bāze, tā ka barības ziņā viņi nav konkurenti cūku ar lāci. Ja? Protams, viņš arī ēd to graudiņu kaut ko, ja viņam nav, nu, vits mežā, viņam nav kur tik klāt, kā teic pie medus. Dabas aizsardzības pārvalde un vairāk pētnieku uzskata, ka Latvijā šobrīd uzturas vairāk nekā 30 īpatņu no tiem lielākuries lāču tēviņi, kuriem ir raksturīga pārvietošanās, bieži vien pat vairāk 10 km dienā. Ar to iespējams skaidrojums, kāpēc lācis pagājušā nedēļā paviesojas Dienvidkurzemē, jo biežāk šie zvēri uzturas Vidzemē, Igaunijas pierobežā. Sociālajā tīklā Facebook izveidota grupa Lāču izplatība Latvijā. Grupā gandrīz katru dienu iedzīvotāji dalās ar video un foto par pamanītiem lāčiem. Tas mērķis bija tāds, ka vienkārši darīt zinām sabiedrībai, ka nu, lāči ir atpakaļ. Ne jau tādēļ, lai iebiedētu cilvēkus, tagad baidieties visi, tur ir lāči uz mežu, neiet, ne sēnēs, ne ogās, ne braukt vai iet un tā tālāk. Bet tieši ar domu, nu, lai sabiedrība rēķinās, ka tādi dzīvnieki mums tagad ir vairāk. Tāpat Ilze cer, ka ar grupas palīdzību varētu veicināt atbildīgu iestāžu iesaisti, piemēram, plašāk atbalsta atrašanā lāču izpostīto bišu draudzaudējumu kompensēšanai, jo šādas situācijas nāks novarot arvien biežāk. Piemēram, 2019. Gadā Latvijas dabas pārvaldē bija saņemta pieteikuma par 113 bišu saimu izdemolēšanu. Latvijas valsts mežzinātnes institūts silā vadošais pētnieks Jānis Ozoliņš, kurš šobrīd strādā pie lāču monitoringa, norāda, ka Latvijas biškopiem vajadzētu ņemt talkā Igaunijas pieredzi un aprīkot draudz ar elektriskajiem žogiem. Tāpat Ozoliņš aicina iedzīvotājs balstīties uz ārzemju pieredzi arī gadījumos, ja nāks mežā sastapties ar lāci. Protams, censties lācim pietuvoties, ja jūs viņu mežā satiekat vai kaut kā viņu nofotografēt tuvāk vai apskatīt tuvāk, gan es neiesaku. Un tās bailes, faktiski viņas ir jāsaglabā, bet tām bailēm ir jābūt ar tādu tālāk racionālu rīcību, jo piesardzība ir vajadzīga, bet vajag vienkārši no tās vietas attālināties. Un jā, nu tā trokšņošana, runāšana, tā, protams, ir vēlama. Lai izvarītos no sastapšanās ar lāci, eksperti aicina pastaigas laikā turēties uz meža takām un ceļiem, vērot dabu sev apkārt, lai dzīvnieki klātbūtni varētu laikus pamanīt, kā arī pa brīdim ierunāties vai iedziedāties. Jānis Sproģis Cinis, Elvis Puķēvits, TV Kurzeme. Visai bieži iedzīvotāji tiek aicināti ziņot par putniem dabā, dokumentēt uz barotavās, putnu būros, piemājas dārzos un arī citviet. Un arī pavisam nesen sabiedrība skaitīja gājputnus ziņojot par saviem novērojumiem portālā dabas.lv. Taču kam tad tas ir nepieciešams un kā šī informācija tiek izmantota tālāk, to skaidroja Santa Adamsone. Putnu vērošana pļāvās mežos pie ūdenstilpēm un līdzīgi. Daļai iedzīvotāji ziņošana par saviem novērojumiem ir kļuvis pat par vaļasprieku. Taču šī nodarbe ir ne tikai brīvā laika pavadīšana, bet gan arī ieguvums ornitologiem un dabas pētniekiem. Ir svarīgi dabas aizsardzībai, jo parāda šo sugu atradnes, un tad, piemēram, izstrādājot kādas dabas aizsardzības plānus vai novērtējot kādas attīstības ieceres, var izvērtēt vai šajā vietā ir sastopamas īpaši aizsargājamas sugas. Iedzīvotāji iesniegtie ziņojumi portālā dabas.lv ir patiešām ļoti vērtīgi. Šie te dati no dabas datiem par īpaši aizsargājamām sugām nonāk dabas datu pārvaldības sistēmā Ozols. Jo mums pašiem nav tādas kapacitātes apsakot visu Latviju. Tikmēr novērojumu portāla pārstāve Ilze Priedniece stāsta, līdz šim dabas dati LV iesniegti vairāk nekā 1 miljons ziņojumu un aptuveni 90% no tiem ir par putniem. Latvijas ornitoloģijas biedrībā skaidro, iedzīvotāji iesnāktā informācija papildina profesionāļu novērojumus un speciālistu sistemātisko putnu uzskaitas rezultātus. Nesen izdota grāmata,
kurā mēs esam apkopojuši šos te ligzdojošo putu novērojumus, un šī grāmata ir svarīga šim stāstam ar to, ka šeit lielāko daļu no informācijas ir savākuši, ja tā var teikt, cilvēki, kas nav profesionāli ornitologi. Šī informācija arī šobrīd sadarbībā ar Latvijas universitāti un citiem partneriem tiek īstenots projekts, kur rezultātā tiks pārstrādāt sarkanā grāmatu. Ornitologs Viesturs Ķerus atzīst, iedzīvotāji iesniegtie dati ir ietekmējuši arī mežu un lauku apsaimniekošanas politiku, kā arī aizsargājamo teritoriju tīklu Latvijā. Ja mēs runājam par to, kā ietekmē vietējo iedzīvotāju novērojumu to, kas notiek mežā vai dabā, tad mēs varam runāt par tādām, ja tā var teikt, mazām lokālām vietām ar nosacītu tūlītēju efektu. Piemēram, ja cilvēki ziņo par atrastu melnā stārķa ligzdu, tad ierosina mikroliegumu, un ja valsts meža dienestam piekrīt, tad tajā konkrētajā vietā tas ir aizsargāts. Arī dabas aizsardzības pārvaldē atzīst. Informācija datubāzē Ozols, kurā arī nonāk daļa šo ziņojumu, dažkārt nodar ciršanas atļauju izsniegšanai. No iedzīvotājiem gūtā informācija nonāk pie dažādām organizācijām, un tā kā daļa no datiem iesniedz cilvēki, kuriem ir maz zināšana par putnu pasauli, to nāks vairāk kārt arī pārbaudīt. Pirmais filtrs ir paša dabas dati, kas tā kā cenšas novērtēt to, vai šis novērojums ir patiesis. Tad, kad šie dati ir nonākuši pie mums, un ja gadījumā ir kāda situācija, kur patiešām ir jāpieņem kāds nopietnis lēmums, piemēram, jāierobežo privātā īpašnieka intereses ļoti būtiski, tad mēs vienmēr izvērtējam par to. Dabas datu projektā iesaistītie piebilst. Arī neatpazītas sugas drīkst iesniegt, tās fotografējot, ierakstot to balsis un portālā atzīmējot kā nezināmu. Sevišķi svarīgi pētniecībai ir zināt konkrētu atrašanās vietu, kur putns ir manīts. Tamdēļ aicina izmantot mobīlo lietotni, tādējādi koordinātas iesniedzot precīzi un automatizēti. Santa Adamsone, RTV. Par apkalpošanu ārā terasēs priecājas arī ārpus lielajām pilsētām esošie ēdinātāji. Tomēr iedzīvotāji paradumi izrādās jau pašo laiku esot mainījušies. Uzrunātie Zemgales ēdinātāji stāsta, ka visas atļautās vietas bijušas aizpildītas tikai svētku dienā 9. maijā. Iespēju klātienē atsākt ēdināšanu ārā terasēs Zemgales novados izmantojas apmēram pusi no ēdināšanas pakalpojumu sniedzējiem, tomēr apmeklētāju pūļi nekur nav redzami. Miltiņkrogā Dobeles novadā stāsta, ka pirmajā dienā bijuši vien 4 apmeklētāji, bet līdz ar siltu laiku interesi par pusdienām ārā terasē nedaudz palielinoties. Ļoti gaidīts. Ir jau forši, kad tu var izrauties no mājām un no tās rutīnas, kā saka, un izbaudīt sevišķi tagad, ka saulīt, izbaudīt ar ēdienu ārpus mājas. Uz šiem te noteikumiem, kad tur ir distancēti tie galdiņi, vajadzēja attaisīt, jo tas bija vienkārši nu, tā diezgan nesmuki, kad galdiņš stāv blakus un es pie viņa viena pati nevar apsēsties, man ir jāpaiet divas soļas nostāk un jāapsēž uz akmenes. Apkalpot terasēs tagad uzsākuši arī vairāk uzņēmumu Dobeles pilsētā. Darbdienas vidū gan galdiņi tukši, bet 9. maijā, kad tika atzīmēti dažādi svētki, visas atļautās vietas bijušas aizpildītas. Jo mēs vienalga strādājām arī uz piegādēm. Nu, tikai bija piegādes, ja? Līdz ar to tagad tā ir arī plus terase. Nu, mums kā iestādē, kā ēdināšanas iestādē, tas, protams, ir izdevīgi. Jo darbinieku skaits mums nav palielinājies, tāpēc jā, protams, jā. Jūs palikāt strādāt, visus nevienu neatlaida? Nē. Aļies strādā arī vienā no ēdināšanas iestādēm Jelgavā, tomēr to atvert neesot bijis izdevīgi. Jā, taisnamaļā mums, diemžēl, mēs slēdzāmies ar 1. decembri. Mēs visi, paldies Dievam, mums bija dīkstāvi, ja? Mēs visi saņēmam dīkstāvi. Pagaidām vēl mēs nevaramies vaļā, jo vēl ir, nu, nevar saprast, kā būs ar laikapstākļiem un ko vispār lems atkal. Ja? Tur, kas attiecās taisnam, ja tad mēs vēl domājam. Arī Bauskas apkaimē situācija līdzīga. Vienā no iecevas krodziņiem, kam pagalma daļa lielāka izveidotajā terasē, vienlaicīgi var uzņemt 36 cilvēkus, kas esot puse no paredzētās kapacitātes. Par peļņu runāt nevarot, bet rentablis šis pasākums esot, neraugoties uz to, ka papildus jārūpēs par dezinfekciju un jāpieskata arī apmeklētāji. Ir grūtāk, varbūt tieši par tām maskām cilvēki nesaprot, kad maskas drīkst novilkt tikai sēžot pie galda,
respektīvi, ja viņi iet uz labierīcībām, jābūt maskai, vai viņi iet pie bērna, kas spēlējas bērnu laukumā, tev ir jābūt maskai, tas ir tāds grūtāks. Savukārt, kāda kafejnīca saimniece vecumniekos par lielāko problēmu sauc darbinieku trūkumu. Dabūt apakaļ visus tos darbiniekus, visu pavāru, kas ir aizgājis projām, jo es jau nezinu, kas notiks atkal pēc mēneša vai pēc diviem, un tie darbinieki arī nezinu. Viņi pārkvalificējušies, jā, un ka mans pavārs strādā tagad pavisam kaut kur kaut kādā veikalā, apau, jā. Kā lēš Latvijas viesnīcas un restorāna asociācijā, iespēju uzņemt viesus ārā terasēs piedāvās ap 70% ēdinātāju. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RE TV. Būt vai nebūt kāzām? Tāds ir jautājums pāriem, kuri šogad plānojuši iestūrēt laulības ostā. Kamēr Latvijā vēl darbojas stingri pulcēšanās ierobežojumi, kāzas ar kuplu viesu skaitu tiek aizstātas ar ceremonijām šaurā lokā. Bet daļa vēl joprojām cer, ka līdz ar siltāku laiku ierobežojumi tiks mazināti. Turpina Dace Siliņa. Vasaras aktīvo kāzu laiku un precinieku plānus līdzīgā aizdītajā gadā arī šogad ietekmē COVID-19 ierobežojumi. Trīs RTV uzrunātajiem pāriem katram ir savs plāns, kā šogad iestūrēt laulības ostā. Ogrēnieši Velga un Māris kāzu no aizdītā gada maija pārcēlus šogadu un ceremonija paredzēta jau nākamnedēļ. Atšķirībā no aizdītā gada šogad gan nācies atteikt ielūgtajiem viesiem. To gadu atpakaļ mēs paspējām neuzlūgt. Jā. Tā jāsaka. Taču šogad sanāca otrādi. Mēs esam izsūtījuši ielūgums un nu, nāksies samierināties mums gan pašiem, gan viesiem ar to, kad, nu, diemžēl, mēs vairāk neatliksim, darīsim to un četritā. Evita un Jānis jūnijā plānotās kāzas tikko pārcēluši uz augustu. Ceru uz pulcēšanās ierobežojumu mazināšanu. Mēs negribējām samazināt viesu skaitu. Mums bija tā doma, ka lai ir tie mostai 60 cilvēki. Tie COVID ierobežojumi viņi tik ātri neatkāpjās, kā mēs būtu domājuši. Savukārt Nauris un Agnese nemaina kāzu datumu un jāvārdu viens otram teiks jau iepriekš izvēlētajā dienā. Bet pasākumu jau kuplākā viesu lokā plāno vasaras izskaņā. Bet, nu, teiksim tā, pagaidām tas viss tā diezgan cerīgi, tāpēc tas ir pagaidām pabīdīts uz pāris mēnešiem ar abiem īkšķiem rokās, no, ka tiešām situācija uzlabosies pa vasaru. Kāzu aģentūras pārstāvi Dace Miezīte prognozē, ka šogad aktīvākais kāzu laiks varētu būt augusts un septembris. Ja aizdītajos gados vien retais, tad šogad jo īpaši pāri izvēlās organizēt kāzas līdz 10 personām. Savukārt šodien tik aktuālie online pasākumi kāzu nozarē nesot izplatīti. Kvalitīvi maksā diezgan dārgi. Un kāzas ir tie svērti, nu, par ko es nosacīju, tomēr priecājos, ka cilvēki nav gatavi viņus pārnest uz online. Šobrīd visas kāzu organizēšanā un plānošanā iesaistītās puses norāda, lielākais izaicinājums ir vienoties par vienu konkrētu pasākuma datumu. Ar datumu maiņu regulāri šobrīd saskarās arī dzimstarakstu nodaļas. Viņi salika datumus. Tad pasludināja ārkārtas situāciju. Tad viņi nāca, ņēma ārā. Tad atkal tā kā nu, mierīgāk palika drusiņi. Viņi atkal nāca pārlika vēlreiz uz priekšu. Šobrīd laulība reģistrācija iekštelpās atļauta dzimstarakstu nodaļā un baznīcā, klātesot tikai personām, kuras vēlas noslēgt laulību un diviem pilngadīgiem lieciniekiem. Reģistrācija ārtelpās ir atļauta ne vairāk kā 10 personām divu mājsaimniecību ietvaros. Dace Siliņa, Andris Krauja, Artis Super RET TV. Neraugoties uz to, ka arī šovasar visticamāk ceļošana un viesu uzņemšana būs ierobežota, lauku turisma asociācija uz jauno sezonu skatās cerīgi. Un Zemgalē top arī vairāki jauni turisma objekti. Viens no tiem – pasaku šķūnis Jelgavas novadā. Vairāk nekā 100 gadu senais šķūnis Jelgavas no Lielplatūnas pagastā piedzīvo savu atdzimšanu. Par bijušiem laikiem vēl atgādina sēklu šķirojumā mašīna, ko jaunie šķūņi saimnieki divas jaunas ģimenes nolēmuši saglabāt. Mēs domāsim par to pielietojumu saistībā ar kādām pasakām, saistībā ar Zemgales kultūrvēsturisko mantojumu, kādā veidā mēs to varam atspoguļot. Turpmākā šķūņa darbība būšot saistīta ar pasakām, un tā otrā galā jau tapusi pirmā miniatūru ekspozīcija Ezīšu pilsēta.
Un ežu mājiņos arī tiks apdzīvotas ar ežu bērniņiem, kas tur būs manāmi. Šajā pilsētņā, kuri būs iedzīvotāji, būs arī nelieli tādi kā scenāriji. Mums likās, ka ežuks ir tāds ļoti jauks un mīļš tēls, jo viņš ir ziņkārīgs, nebēdnīgs. Bet tad, kad ir briesmas, tad viņš sarojas kamoliņā, bet viņš nemūk. Un tas mums arī liekas tāds zīmīgs varbūt tāda īpašība, ka mēs nemūksim, bet mēs tā padomāsim un tad iesim atkal tālāk ar tādu pašu ziņkārību un darīsim lietas tālāk. Pasak Šķūnis būšot aktivitāšu centrs, kas ģimenēm ar bērniem ļaus pavadīt dienu bez datora un ieraudzīt lauku skaistumu. Mēs te smējamies ar Ūdi, ka te ir tāds komplekss risinājums, ir vēstura, kultūra un izglītība. Kad te viss vienā Šķūnī iemājos no šīs trīs dimensijas. Un tāpēc mums likās, ka šī vieta ir tā, ko mēs ņemam un riskējam. Ideju, kā nodarbināt un piesaistīt turistus, esot daudz. Viena no Janas vīzijām – pļavā izveidot nelielu kafejnīcu jau redzam Ēzīšu pilsētā. Tikmēr Kasimiru ģimene iecerējusi arī apvienot jau esošos mājražotājus un apkaimes turisma objektus vienā maršrutā. Šis gan nav vienīgais jaunais turisma objekts, kas šajā viesu uzņemšanai netika labvēlīgajā laikā top Zemgalē. Aktīvi rosās arī jaunie piļu mužu saimnieki, bet nākotnē top iedvesmas parks. Un mums jau valstī kaut ko nebūt tādu pievienoto vērtību tomēr ir jārada. Nav mums saules un zils jūras. Vai nu mums jārada tie produkti vai pakalpojumi vai kaut ko, ko tos turists aizraut. Es domāju, ka pareizi dar uzņēmēji, kas veido kaut ko jaunu, kaut ko svaigu. Jo es domāju, ka šitā vasara būs tieši tāda pati, ka pārsvarēju cilvēki ceļos paši savā valstī. Nebaidot arī zaļo sertifikātu ieviešanu, asociācija cer, ka tas ļaus pašmāju turisma objektiem darboties vēl drošāk un plašāk. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Red TV no Zemgales. Bet pavasaris ir laiks, kad rosība sākas arī kultūrālo kartupeļu laukā Kuldīgā. Tas šogad zels no jau trešo gadu. Šo kultūru vietu Imanta Ziedoņa fonds Viegli radīja, lai turpinātu stāstīt par Imanta Ziedoņa pārliecīgo darbu Kurzemīte. Šogad lauks veltīts darītājiem. Tie, kas tur iegriezīsies, sastaps gan bites, gan cilvēkus. Darītājus, gan tos, kas ar savu paveikto turpina dzīvot atmiņās. Turpina jau Benefelde. Brasla Magdalēna vidū pa divām vadziņām viena un otra. Man liekas, tā matemātika un algoritmas ļoti vienkārši. Kultūrālo kartupeļu lauks Kuldīgā savu dzīvi turpina jau trešo gadu. Ideja par šādu lauku izauklēja un īsteno fonds Viegli, turpinot šodienā Imanta Ziedoņa pārlaicīgo darbu Kurzemīte. Tā aizsāks ar kartupeļu talku Kuldīgas pusē, un tā līdz pat Imanta Ziedoņa 90 gadu jubilejai pavasarī testāda kultūrālo kartupeļu lauku. Tāpat kā iepriekš, zemē iegulst Latvijā selekcionētās kartupeļu šķirnes, kas vasarā priecēs ar baltiem un violetiem ziediem. Cilvēkam prieks piedalīties. Man liekas, ka tā ir brīnišķīga ideja, un tas ir tāds, man liekas, tāds simbols gan tam praktiskajam un tam ēdamajam ar to garīgo pusi un to tā kartupeļa, to tieksmes, to vienalga, kā tu viņu ierodzi, viņš tomēr iet uz augšu, viņš aug uz augšu un tie ziediņi top un augļi ir apakšā un man liekas, ka tur visi tie simboli saiet kopā. Ik gadu laukā tiek radīts cits raksts un ideja. Šai reizē simboliskās galda segas tautiskais motīvs iausts strīpās. Tās veidos ne tikai dažādu krāsu kartupeļu ziedi, bet pirmoreiz arī kartupeļu vagas mīsies ar āboliņas lejām. Lauka centrā izveidots bišu namiņš, kurā saimnieko divas draunieku uģa mālnieka bišu saimes. Viņš atzīst, ka ir Imanta Ziedoņa dairadzes cienītājs un līdzīgi domājošs, tāpēc uzrunājas fonda Viegli ideja par bitēm āboliņu laukā. Tas namiņš ir uzbūvēts tā, ka šeit apakšā saimnieko divas bišu saimes. Varēs arī iekāpt šī namiņā, iekšā apsēsties, apgulties, aizvērties sevis durvis. Un tad meditēt, dzejot un klausīties bišu simfonijā, jo bites tiešām tās viņa skaņas tā ir vesela simfonija. Ļoti relaksējuši un nevēlti Ziedonis teica, ka bites arī ir dievs, jo kaut kas no debesīm, no kosmosa, viņām ir tas ļoti tāds īpaši bioloģiskais lauks. Šogad laikā pamazām klajais lauks pie Ventas pārvērties par kultūru vietu. Līdzās pērnte izveidotajai mākslas instalācijai piknika vietai vēl daudz lielāks galds virs mana galda, šopavasar izvietotas izstādes Kurzeme tā ekspozīcijas fragmenti.
turpināmies stāstīt par Kurzemes lielajiem cilvēkiem pagājušajā gadā. Kolēģi bija ļoti brīnišķīgā ekspedīcijā rudenī. Mums bija izstāde Kuldīgas muzejā par Kurzemes lielajiem cilvēkiem, jau dodošajiem cilvēkiem, kas dar jo nevar nedarīt. Un saistībā ar visu to, kā mēs zinām, vispārējā situācija ir, nolēmām šo stāstu paturpināt arī šeit, kartupeļu laukā. Un tad šeit būs arī ir iespējams atnākt un paskatīties, kas tad ir tie Kuldīgas lepnumi, kas ir tie Kuldīgas savpaši, savādnieki, dodošie un darīt gribošie. Stāsts par darītājiem turpināsies arī trijās interaktīvās augtuvēs, kas atradīsies lauka malā un iepazīstinās ar Ēvalda Valtera, Aleksandra Čaka un Zentes Mauriņas veikumu. Kartupeļu laukā ir iespēja klausīties ne tikai bišu zumēšanā, bet arī Imanta Ziedoņa balsi un Kartupeļu lauka radio, un to klausās arī kartupeļi. Ieva Benefelde, Lans Peršovic, Skrundas televīzija. Jēra klubā noskatīties Aitu kino. Lai arī cik neticami tas neizklausītos, tomēr tas ir iespējams. Un tas ir Mazsalacas novada Skaņkalnes pagastā, kur patiešām ir klubs, kurā mīt Aitas. Bet plašāk stāsta Gunta Matisone. Šis patiešām ir īsts klubs. Bijušā kolhoza sarkanā zvaigzna klubs. Tie laiki jau sen pagājuši, kad te bija balas un pompozie padomu laiku pasākumi. Atbrauc cilvēki un saka, mēs te laulājāmies. Man te bērnības svētki ir bijuši. Nākošais atbrauc, vai kā mēs te svinējām pa galdien trijos naktī dejojām. Forši, man patīk krāt to stāsts. Par seno godību gan vai sliecina tikai vinietes ap skatuvi un sarkanā zvaigzne. Taču kluba būtība arī gluži šī ēka nav zaudējusi. Sākotnēji izvēle brūkošajā klubā izmitināt aicis bija saimnieka izmisuma solis, jo nebija citas iespējas. Atbrauc vieni draugi ar bērniem, viņi saka, kolosāli, ārpēc cik forši. Ja. Atbrauc otrs, viņi saka, žoklis atkrās nekad mūžā neko tādu neesi redzējis. Un tas tā kā druski iedev to spērienu, kad laikam patīk, laikam forši ir. Un pamazām attīstot jēru klubu ideju, radusies arī doma par Aitu kino. Aitu kino ir pavisam vienkārši. Man bija tāds tumšs tuptūzs, kur es īsti nevarēju izdomāt pielietojumu, jo šis ir padomju laika klubs, te ir pilnīgi cits izkārtojums bijis kādreiz. Tur augšā ir bijusi VIP loža zona. Atbrauc mākslinieki lieli, tad tur, kur galdiņu uzklāja un kaut kas tāds, bet viņi tādi bez logiem un viss tādi tumši telpi. Džemes kulmesot lašmaizītes ar kafiju tur augšā dzēras. Un tagad jēru klubs ir gan mājvieta Aitām, gan arī vieta, kur pilsētas bērniem iepazīt lauku dzīvi. Tādā laikā, kad tie jēri tikko dzimuši, tad arī viņi ir kāds vienmēr, kas ir jāpiebaro ar pudelīti, un tad tā dažam bērnam var iedot rokā to pudelīti, ka viņš baro, un tad ir baigais piedzīvojums. To jēriņu, ka viņš ir pielaists tik tuvi, jā. Mums brauc ģimenes vienkārši parādītāji tas. Būt tajā vidē, palēkāt, iekāpt siena rulī. Sajust to smaržu. Bet ideja saimniekiem netrūkst arī saistībā ar saimniecības pamatnodarbošanos saitkopību. Jaunums saimniecībā ir ilgas rokdarba eksperimenti, lai izmēģinātu, ko pagatavot no aitu vilnas un arī taukiem. Tā ziemā tapa putnu barošanai domātās tauku bumbas, ziepes, dažādu veidu dzīvi. Būtībā tie ir suvenīri, kur arī papildina turismu piedāvājumu klāstu. Aita jau ir tāds universālais dzīvnieks, ka tu viņi var tu tā jūties apmierināts, ka tu neesi vienkārši ka es tur tā kā visu tai filēju, filēju un pārējais viss ir nederīgs. Ka tev ir, ka tu viņu var izmantot visu, kad ir tā vilna, kad ir, un ja vēl ir pienaits, tas vēl ir piens, un viņš ir ļoti, tu vari izmantot pilnībā. Šogad aprit 10 gadu kopš Ilze un Valters pievērsās aitkopībai. Šo soli, lai arī darbs nav viegls, viņi nenožēlo un atzīst, ka viņa saimniecība tāpat kā Rīga nekad nebūs gatava, jo ik brīdi esot jaunas idejas, kuras realizēt. Tāda bijusi šī nedēļa Latvijā, ko nesīs nākamā vēl redzēsim un par to noteikti pastāstīsim arī jums tieši pēc nedēļas. Tiekamies atkal sestdienas vakarā pulksten 9:00 kanālā RTV. Visu labu!